Paldies mūsu sponsoriem Jurijs Kartieks, Ģirds Zimmermans, Artis Stunda, Jānis Miljons. Un īpaši paldies Kristapam Mējam, tu mūs atbalsti jau vairākas epizodes pēc kārtas. Paldies tev liels par to. Ja tu nevar atbalstīt darbu busu finansiāli, tad tu vari nospiest laiku un atstāt komentāru. Tas palīdzēs mūsu video izbīdīt tālāk. Skatāmies ar darbu busu sēriju. Tas svētdien nebija. Nu, nevarēja. Kāpēc? Salūz abas mašīnas. Šovā ir jābūt vienai zvaigznē. Un mēs ļoti labi izzinām, kurš šī šovā ir zvaigzne. Kur tā ir? Nu, pēc, es esmu šeit. Un tāpēc ir reitingi. Vai ne? Lai čau, jā? Jā, davai, jau skatu tālāk. Nesamies, čau. Kā ir? Kā pašam? Normāli, nāci. Es te braucu, domāju, būs ritīga atklāšanas balva. Tāda ir doma, kaut ko savākt visus. Saicinās visus un fotografēsimies un zin kā, jā. Galvenais, lai visi neizskaujās, visi savā starpā, zin kā. Tā, visi meisteri, jā. Būs pasākuma vadītājs, topošu deputāts. Nu, viņi šo šitējā sasaukumā viņš ritīga. Nekas tiks nākamajā, lai viņam puika veicās pareizi, ne? Jā, jā. Video tehnikas nomas klāstu esam paplašinājuši. To var apskatīt mūsu mājaslapā ienāc edart.tv un izvēlēt savu piemēro tehniku un iznomā to. Sapucējies? Sapucējies, jā. Čau. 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 Kā gājas par kopumā? Nu, labi, ejam, pafilmēs, kā izstāst. Davai, ejam. Rezultāts labs, viena detaļa nevarēja uztaisīt. Vietas nebija. Un ko tu izdomi izdarīt? Neko, cerēsim, ka pietiks zirgiem. Jā? Tā filtra truba, tā ko nesagāja. Nācās atstāt ordinālo. A, kā tā? Nu, vietas tur nav. Buses tomēr. Šī truba, viņa prasījās uztaisīt arī grasnāku diametru, bet nu nesanāca. Un tu domā, būs mazāk jaudi, ja? Var gadīties, jā, bet arī limitējuši faktors varbūt izpūtais. Diezgan tie diametri viņš ir principā uz stendu, ko mums vajadzētu darīt, vajadzētu braukt līdzi un mēģināt viņam, ja nebūs zirga, pamēģināt izpūtē nosvēt ātri nosvēt esmu mārstiņu, vaļāk regulēt turbīnu, jo patreiz šim vadības lokam viss strādā otrādāk. Tātad, lai jūs nesabojāt viņu, kamēr Nu, remap zinās, kas jāizdara. Bet mums pie tevis vairs nav jāved, jā? Jā, pie manis neesmu domāju tikai tik, cik es to jaudu stendu. Jā, nu, bet tu arī tur būsi, jā? Es domāju, ka es atbrauju. Jā, jā, noteikti. Būs interesanti. Ideāli. Tur noteikti jāatbrauc. Kā ar tevim sazināties? Nezinu, Instagramā. Jā, kā atrast? MK2 Ego Killer. Jā. Kas tur ar to Eļas daču? Neparādījās, tāpat tās nestrādā. Spiediens pats ir par sevi. Varbūt kaut kur vats vispār pašā vadā. Nu, kaut kur dzitur varbūt tālāk, es nezinu. No kura nopirkā mašīnu, viņš it kā teica, ka viņiem jau tā esot slimība, viņš jau standartā jau. Dačiks jauns paņēma pat ar zemāku spiedienu, lai viņš tiešām strādātu, samērītos spiediens, viss tur kārtībā ar eļas spiedieniem, tik cik tā lampiņa mirgo. Jā. Nu tagad forši, jā, viņš rūc visi, jā. Kā tev būs, tu jau viņu redzēji, kad viņš jau nebija nokrāsots? Labs. Tu jau biji pirmajā sērijā. Labs. Būs forši, vajag. Labi, forši skan. Būs. Nav vairs bērgājot. Mēģināt varbūt pārdot to turbīnu. Turbīnu pārdot, jā? Nu, pārdot. Es nezinu. Nu, iesaka austrim, pa cik viņš varētu pārdot. Tikko viens meklēs ar citu golf čatiņos, visādos čatiņos tādu turbīnu. Nu, tu varbūt var piedāvāt? Nē, labāk nē. Kāpēc? Būs tā kā ar to motoru. Forši. Cik viņš sen tā nav rūcis? Nu, ka var gāzēt ar pedāļiem, jā? Jā. Akadēmiķi kelpiši. Jā, 3-4 trūber servis. Arī labi, beidzot no jāstum. Tik tālu, piepūst vaigus. Tik tālu jūs esat, šoreiz nepūķīsim vaigot. Ne? Gumijas nav. Aha. Nu, tas jums, es nezinu, kādi jums tur esat ielikuši. Man tādas nebija uz vietas. Ko nākamajam meistram var novēlēt? Lai nesalaušu. Jā. Davai, meistri, tad mēs ar tiem sazināmies un tiekamies remapā, jā? Nu, vai remapā, vai Dainu. Mēs ejam straujiem soļiem uz priekšu. Nu, šeit jāsaka paldies katram, kurš te piedalās tajā visā. Tostāk arī man gaidīsim to balvu, kā kausies vai nekausies, bet man gan jau būs forši. Yeah. Galvenais, lai zin kā lai tas projekts iet, jo man liekas, ka visi jau tik traki viņu gaidē. Edart TV? Jā. Čau, čau. Kā iet? Labi. Nu ilgojies? Jā. Gaidīju. Labi brauc? Jā. Super. Lietota. Viņi ir identiski, jā? Jā. Un trūkst to šitās detaļa. Un šitā te. Un kur viņi dabūt? Nu, viņi ir te. Viņi ir. Jā, a tev tur nav viņas. Jā, un tagad tu no šeienes tikai noņems to, jā? Nē, es šito visu likšu tev. Bļā, kāds interkulers? Labs? Jā, smuks. Būs labi.
daudz, nu, atnāk, saka, o, tēders tev bija, nu, jā. Tu tā filmēji, tev viena mašīna bija rādi, nu, skaties pirms pirkšanas, viņš saka, tēders tev bija, nu, cipa tā, jā. Tā. Jo tā startere? Jā. Tās vītas atrodas, jā, jā. Tas bija, jā. Tev vada, smuki, otru. Reiks sašpaklēt sakrāsot un jānomaina turbīnu beidzot. Nu, kad tu driftam būs gadījums? Nu, tad, kad ieliks jauno turbīnu. Kad tas varētu būt? Nezinu, kad es trīs nedēļas, apmēram. Ei, fórums, viņi gatavi tev palīdzēt. Mhm. Nē, nu gan jau kaut ko var padomāt. Jo tur, principā, vajadzēs kolektoru pārtaisīt un lielāku turbīnu. Nu, no Skānijas glūžas jēga nav likt, jo... Es nezinu, kas tā pa mašīnu, bet tur apgādā. Tas ir Mersis. Jā. Jā, es to Mersi pat redzēju uz Sāniem. Es jau kaut kādu laiku, man liekas, divi gadi varētu būt pagājuši. Nu, cilvēkiem nav ko darīt, kā viņi tērē savu dzīvi, lai taisītu manu LT-šu. Līmētu kopā ar kaut kādu pavisam citu busu, ka esmu šērēt ar nolicis uz vāku. Viņš jau noliku uz vāku, viņi tāpēc, ka trāpīja uz bordjūru. Nu, nesagāju čalim. Šol pa cankus piehuņu farta nula. Es to aplesu vairākas reizes šērē, visu paņems. Man šo reku pelēkajam, kad pirms tam vēl, ka viss bija kārtībā. Ar pelēko pīkades, nezinu, 5-6 reizes, un ar šo LT-šku, nezinu, kādas 5-4 reizes. Viņš jābūt ir skillam kaut kādam, man liekas. Kā nekā 3 miljonu kilometrus esmu norulējis Skandināviju, kur pa serpentīniem es domāju, ka visi brauks šitā. Es vienkārši. Vecās slūks detaļas. Ko ar ņem darīt? Izmetīsi kaut kur. Kaut kur? Kaut kur izmetīsi, jā. Dabūjām lūku, viņa negāja. Kāpēc? Tā jaunā lūka, viņa arī bija salausta. Un dabūju detaļas ņemt no šejienas, no vecās lūkas likt uz jauno, no jaunās lūkas, karoči, no divām vienu saliku. Jā. Jābrauc būs pie elektrice, jo elektroniski viņš nevarās vaļā, nu no pogas. Tur, nezinu, jāskatās kaut kas tur ar to elektroniku. Manuāli viņa viss varās vaļā. Ūdens netek? Netek, pārbaudīts. Leju virsū to ūdeni, te nekas netek vairāk. Viss pa notekām noiet, kā vajag. Šeit nebija šitās vannas. Nekas. Gadās arī tā. Dabri! Viņa vairāk nekrakšu tā iepriekš. Tas esmu aizvarās līdz galam. Jā, krūta. Nu jā, mums vēl ir jāsaprot, vai mums vispār vajadzēs, lai viņa vairās vaļā, jo iespējams... Bet viņa neteka. Jā, nu tas pats galvenais. Jā, nu tā bija, nu, sākuma problēma. Jā. Tik meklēju to stiprinājumu bamperim, nav arī nekur. Jā. Rumbulā mēs sazīmējām pie čelīša. Marijus? Jā. Čau. Vajag tev palīdzību. Redzēj, kad karietas atkrēt pagāršanu. Ko? Svedīt. Ah, nē, neredzēj. Vecā tev mantuļa. Vispār čau. Čau. Rok nespēdīs. Covid, nevar. No vien? Baidies no Covid? Nē. Jā. No skudrām, jā? Jā. Vajag divas plasmasiņas. Jā. Varam sarunāt? Šķībiem purnam? Nu, tā ir pašā, jā. Nu, tas pizdā pa dārgu. Nopietni? Nu, man jauni oriģināli, bet lētāk kā Volkswagen. Nu, cik tas ir? Jā, un cik tādi maksā? 10 gabalā. Jā. Un tādi bija. Ko tu filmē visu laiku? Paskaties, jā, te dīlers. Saka, no Minhenes, jā? Jā. Tev tādi divi ir, jā? Veikalu jābrauc. Nopietni, jā? Nē, nu rīt, nu otram jābrauc veikalu. Es atsauks ņemt zemi, lai vienot. Tev nav rīt, uz veikalu, šiem piekdien. Tas firma pirms tur naudu ielikt, saprot, es nevaru. Jā. Man nevar tādu reklāmu. Man reklāmu, man maksā par to, ka man ļauj uzņemt reklāmu. Jā. Tu jau esi parādās otrā, te sasprēdīs. Nu, nenosaki. Ok, sapratu. Tad mēs braucam, jā, tevīm? Jā. To kā jau atkal? Nē, ar mašīnu. Ar mašīnu. Labi, kā tev ar starteru gāja? Kas tur bija? Tur aprauta vītne. Kāpēc? Divām skrūvēm. Jā. Nu, es nezinu, kāpēc. Kā kāds aprauta? Tā kā viņš ir atsidājis pat. Tur vajag klocīt. Uz vienas skrūves turējās starteris. Tagad viņš turās cik skrūvēm? Mm? Tagad uz cik skrūvēm turās?
Uz viens kā turējās? Pie virpotāja, lai viņš uztais to, nu, vītnes, to ieliknīti. Bet viss starters jānes pie virpotāja? Nē, tur, kur pie bloka viņš pie motora skrovējās, tur nav vītnes. Skaisti. Meistars centās? Jā, malec. Tagad interesanti. Nā, ar policiju viss interesantākais bija, Bet... Nebija nekādu problēmu ar policiju. Mums vajag beigās uztaisīt pasākumu visiem meistariem kopā. Būs grandiozais skautiņš. Tu gribi kādam sadot pa galvu? Nē, tak. Davai, sadot. Ar ko tu gribētu? Kurš meistars es vairāk patika? Nā, visi labi. Visi centās. Jā. Bet godīgi tā ir. Visi centās. Jā. Es... Tev viss sanāca, kā gribējās? Man, nu, vienīgi to vītni. Stulbi sanāca. Jā, tev jau varbūt kaut kāds detaļas nenodarēs vairs no viņas? Viena mašīna Latvijā braukā. Ar tādu lūku? Tu? Mēs? Braukās, jā. Lietuvā vairāk arī nav. Tur, kur lietotas detaļas, cipa Lietuvā. Jā. Mašīna vienkārši uz āniem mētājās kā reklāma. Jā. Cipa tur lietotas detaļas, lietuviski uzrakstīts. Un es netīšām pamanīju, nu, ka te četri uz sāna stāv un viņam šitā lūka, kas tieši mums vajadzīga bija. Jā. Es viņam pazvanīju, saku, strādā, viņš saka, es nezinu, viņš man gadu mētājās. Nu, dabūjām viņu Rīgā. Nevajag. Ja sasitīsiet. Nu, blin, patur varu pie sevi savu. Nu, kas mums te notiek? Visu lūku ir gatavu, tad mēs vajag uz pro tuningu aizvest. Jā, lūka tur. Jā, lūka tur ir, ja šitie nebija lūka, jā. Pēc? Nezinu, nav darba. Jā, mēģināt būs kaut kā projekta ietvaros, varbūt klientus salasīt vairāk. Palīdzēsiet kaut kā bišķi? Nu, varam mēģināt. Nekā savādākā. Labas cenas tev? Man vienmēr labākās ir. Paprasti cilvēkiem tur ir Rīgā, kas vedā pa 80 eiro. Es te, zin kā, liekas, ka pa kapējkām nekā kā čomu. Ne? Maksā nodokas jau visu, zin kā, samaksā. Tas jau nav tik vienkārši, kā jums liekas. Bērnībā spēlējos smurskstīta mašīnītiem braukājums, zin kā. Jā. Ot bērnībā atgriezti, ot būtu forši spēlējies, vispār problēmas nekādas ēd, plik dibens smurskastē, braukā mašīnītiem, krūtu, ne? Vispār, tad es izdomāju, kļūšu spēlkotori, zin kā. Vedīsim daudz projektus. Šitie jau it kā runā uz atru botku, sējot arī. Jā. Motoris būs striktas izstrādēs to, es domāju. Te jau mega daudz jaudu tagad ir, zin kā, nevar uzbraukt vairs augšā. Var atrast Facebookā, Instagramā vai nu tehniskā palīdzība vai Dainis Ozols. Tu varbūt var nosaukt, kāda ir dotajā brīdī cena šim busam? Dotajā brīdī? Redz, es jau nezinu, kas tur ir salikts daudz iekšā, bet nu, kaut ko jau viņš notiek, ka maksā pašreiz. Viņam jau netik daudz tā naudas kā sentimentālā vērtība, pareizi. Uzprast man vēlreiz, kā man iet. Kā tev iet? Baigi labi. Jā, kāpēc? Nezinu, satiku jūs uzreiz labāk. No vien? Jā, reāli. Šitā nerīkst saskrāpēt? Nē? Jā, šo mēs ir kāpēc. Ir jau? A kā tā? Zaro. Sosņemājuši? Da. Ir lūkturi, ir restabezīmes, ir aizmuguri, nu, gan priekšē, gan aizmuguri lūkturi, ar kūzlīkas, un man liekas, tas ir viss, tur četras pozīcijas bija. Čau. Lūkturi, jauni feini, restabezīmes, aizmuguri lūkturi ar diožoto, ar to burtu, ar kūzlīkas, bet kāda krāsa jūs krāsosiet to būsiņu? Viņš ir nokrāsās, mums viņš aplīmēsies. Nu tad līmēsies. Tad, jā, tad ar kas mēs tev iedosim, vai nu varam uztaidīt uzreiz, kā jūs tu līmēsiet pa virsu. Viņa, kāds materiāls jums ir? Stikla stiedri. Es to atnesīšu. Vai nu ejam veikalē. Augtas, vot tas ir Pūtina no gadu veci. Tāds ir materiāls. Stikla stiedri parasti. Nu, uzliksim, jā? Jā, lai smuki izbrauc ārā un teiņu visu. Jā, ja tas SMX mūsējais projekts, principā mēs to taisījam 3 gadus. Tas normāli viss par kaut kādiem lieliem projektiem. Tā, šeit būs te diožnieks, jūs toreiz to izvēlaties no. Tehnisko varaštiem iziet? Jā, ir, kur tur bija visi marcījumi iekšā, točni ir visi marcījumi. Otrai, kur ir iekšā. Un uz paša lēca arī tur ir, bet šitiem melniem tā viņa slēpjas tur. O, rendzeļācijam uz to. Nu, šī ir incidēk. Viņi balti liek? Nu, dzeltenē tās pūzes ir. Jā, iekšā nekā pagaidām nav. Nē, lēnām viss šujās visās. Tikai, jā, šitas izolācija.
Jā, nu vēl nav pabeigta izolācija, vēl taisīsies, un mums vēl elektrība līdz galam jāpabeidz. A kāpēc es nenolieku intercooleri šeit? Šeit ir vietas da huja. Tā, izdomājam. Tas ir iejautāt, tad ir... Nu, manuprāt, nu labi tas te. Jūsu motorists. Lai tu nesabojotu durvis šito arku, viņam vajadzēja starpliku izgudrot. Es neatceros, kā tu izskaties. Mums bija uz viena busa uz mūsu tā. Bet arkas šeit ir pārtaisītas. Būs šeit tā ar instalāciju un liela pīšana. Un šeit būs da huja līmes. Nu, tu viss redzi, turas forma ir. Un šeit neturas daļa tā, ka tur pārtaisītas. Nedaudz piespiedīsim un būs līme. Tātad, principā, labāk šitos līmēt, kad būs mašīna aplīmēta. Cik tāds lampas var tieši nopirkt? Huj, viņi zina. Es tā neatceros jau. 140 eiro, man liekas, bija. Priekšējās? Priekšējās, jā, jau. Priekšējā lukturi bija tā. Visu var apskatīt mūsu weblāpu, jo mums ir daudz visādas preces, un es tev nevaru tā pateikt. Te 4 lūkturi ir pa 180 eiro. Jums būs tādi smūkie melni, tā, kā teica, kaut burtu. Priekšējie... O, 190 eiro. 190? Jā, komplekts, par pāri. Veselu jūliju būs atlaida 15%, bet par to vēlēk var uzzināt mūsu Instagram un Facebook kontam. Mēs tagad pie Latvijas, kad uz Zviedru braucam. Čau. Es personāšu redzi, kas es tev domārs. Ā, to jā, viņš ir sakvīdus. Ā, jā? Dodiet mieru bomžiem. Paldies, kā atbrauc bāriņu. O, ir man jā. Malcam? Malcam, jā. Būs bomba, veči. Būs bomba. Ar patīk tev? Uz sejas pumpa būtu tāda balta, tāda degna, tāda liela balta. Tas tā kā Mercedes zīme, vienkārši. Ne? Tas tā kā austra paraksts. Tā kā skrūves zīme. Gribi izzināšu? Nu, bailīgi man ar tevi. Tu brauc augstāt? Bļēks, es nezinu. Pirmo reizi, vai? Arī nevar? Paga, man jāizdomā, kā jāizgriežās. Stūrīt labāk nekā manai mašīnītē. Miskastē, miskastē. Bļēks, es nezinu, nav pa platu? Nepatīk man braukt ar mašīnām. Tas nav mans lauciņš. Tad buflā jāiek sašīt, ne? Jā. Arči jau maugs pie stūrs. Ideāli. Bet man patīk tāds zemes sēdes. Man ļoti patīk braukt ar viņu. Jā. Šeit vēl pačies pasakumus? Es pakačošu, jā. Ideāli. Hei. Čau. Čau. Es pieņemu pasūtījumus dziesmām. Karolīna. Čau. Roze. Maži. Patumē viens otru? Jā, davai. Kamvoj uz zavaļi? Da. Mēs esam klāti. Nu, viņi jau praktiski ir te patās aiz stūru. Viņas tikai vēl nevar redzēt. Jā. Bet skaņa nāks pirmā. Neko, vācamies, nu. Viedrumi mums arī šitās foršās mantas. Iebrauksim, nopirksim. Šodien esam savākušies Andreja salā. Lai pavadītu busu uz Jelgavu, ļoti daudz atbalstītāju šodien ir atbraukuši, gan no Pārdaugavas moči, gan vēl visādi. Un visi kopā mēs brauksim caur Rīgai, pēc tam uz Pārdaugavu un Jelgavu. Tā kā skatāties. Speciāli izgājušie motocikli tehnisko apskatu. Šitie, jā? Šitie, jā. Ar klusinātām skaņām mēs piedalāmies tajā likumā. Mēs tur akceptējam, ka nedrīkst motocikli braukāt. Kas tu esi pastāst? Es esmu Braču Pārdaugavs. Ei, tu domāsi, labs tusiņš būs? Es domāju, ka jā. Jā, ok. Es domāju, ka neviens mums neuzbruks un to busi neatņem. Nu, tāds ir tas pasākuma mērķis, vai ne? Jā. Jums taisās atņemt jums to busi, jā? Jā. Zinat, jā? Nu, kaut ko nezinu, bet ar jums, es domāju, būs viss drošība. Divi moči braucam pa priekšu, pārējie brauc apkārt busam trēlerim, piesadz viņu un sargā, braucam un improvizējam. Skatāmies, ja ir daudz menti, pie brīvības pieminekļa ļoti daudz menti, tad mēs nebraucam iekšā. Līdz, čoperīšiem jau kādreiz visu laiku visu braukāju bez ķiverītēm foršu feelingā, jā. Nu jā, meči nevajag to, vajag to drošību šitie gadījumā kas? Nē, drošība ar mums ir vienmēr. Negrib drošību. Ar mums ir vienmēr drošība, mēs esam vispār paši drošākie. Nekas nevar notikt, nekad.
tur piekšām. Ne, tu nefilmē, tad aiztais durstie, redzos? No to jau nedrīkst. Labi, šo davai. Karoči, otrs mūsu veikalā, es domāju, te viņš ir. Bet viņa te nav. Nav, jā? Viņš ir veikalā. Tas arī tavs veikals? Davai, man vispār nekāds nepiedara, davai. Labi, kur mēs braucam? Tālā. Davai. Oriģināli vērtēs. Tas ir oriģināls, jā? Nē, nu man neskūt. Jā. Ok, paldies tev. Cik esam parādā tev? 20 eiro. Tur nevar neko izdarīt. Tur ir 2 eiro procentālā varka. Par to, ka nauda strādā. Ok. Nefilmē man nevajag. Labi gāja. Ā, nu tas ir... Sorry, nesanāca, jā. Ideāls. Viņš nesanāca, jā. Jā, rāda rezultātu. O, tā ir bomba. Ei. Rītīgi labs. Kā jau karbons viegls. Bet man liekas, katru dienu viņu vajadzēs pulēt un pucēt. Bļiņ, nu skaisti. Šis rītīgs mūks. Pēc izjūtām, man liekas, ka manam T4 derēs, paldies. Tu šitādi pogi ir jānopelnot. Nu, es zinu, es neesmu vēl pieķēries savam YouTube, man nav laika. Ir tevs galdi izmest ārā šito ilgu, ne? Es domāju, ka nē, viņš būtu krietni pa mazu. Man studio tipa virtuvu. Ar lielo istabu. Jautājums. 2-3 stundas sanāca tikai frezešana. Es jau sūtīju video, tu radīju, vai ne? Radīju, nu tās. Jā. Šitais neizturēja krumu. Tas ir skoču turās. No, bet tas jau diez vai vajadzīgs, vai ne? Jūs šmailiksiet viņu notirgot. Ai, Panamera. Nu, uz Lambo ir komplicijā. To pagājuši nedēļu atpakaļ Londonā salika to, kas taisa. Vēl te ir trīs kapati vēl iekšā. Krāsnība. Tur šausmīgi karsts. Sēdā krāsnība. Tā ir speciāli, jā. Tagad. Cik ir grādīgi? Tagad tur 70. Tā kā pirtīts. Tā pirmā kārta karsējās tā līdz 90, tā paša detaļas līdz 120 grādiem. Mm. Cik Lambo tāds normāls kits izmaksā? Nav idejas. Tu jau savu kaut kādu gribēji. Tas jau baigi, tas jau nav tāds svirs. Tā nav tā, ka tu vienkārši izdomā kaut kādu. Nē, tur jau viss sākās, kā tas viss tas process ir. Tu uzzīmē, ko tu gribi apmēram. Mm-hmm. Pēc tam, kad tev mašīna ir, tev viņa jānoskanē. Pēc tam jāuztais no plastilīna pusi mašīna, ko tu gribi, kā viņa iztīsies. Mm-hmm. Un tad, kad ir uztaisīta no plastilīna, tad tev vēlreiz viņa jāskanē. Tad matemātiķi zīmē matemātiku, tad frēzē modeļus. No modeļiem, zini, kas ir modelis? Jā. Kā izfrēzē, kas tev parādīšu. Un tad ņemās formu nost. Un tad no formas liekās, tikai detaļa izliekās. Nā, tik vienkārši tad to darīt katrs. Nu jā, es taisīju, jau bija klients, jau bija uzzīmējis savu visu to. Nu viņš vienkārši tev iedeva tā kā man darbu un visu. Man atved modeļus, es noņēmu formas un uztaisīju viņam visu kitu pilnībā. Viena lieta tā pats kā uzņēmējs. Uz preci varbūt var nolaist cenu, bet uz savu darbu nekādu, jo tad tu nenovērtēsi. Pareizi pateikt? Nu jā, loģiski. Viss tik izdarīts normāli, ne? Patīk jau. Jā, labi. T4 busiem esi kaut ko jau taisīs dažu? Nē. Būtu jau formu gatavu, tad es saku, par šādu galdu es maz kaut kādu 500 viņš maksāt. Ja tur formu, formu vēl tur kaut kādu 500 točinu izmaksāt. Parasti, zini, tu pieredzi taisīt, taisi tās mašīnas detaļas, tad pēkšņi tāds galds jātaisi tāds, zini, tos tā baigi jocīgi.
jums kādreiz tā gadās, vislabāk ir uzlikt uzreiz krējumu. Vai arī šokolādes sīriņa karbs. Tad būtu jālaiza tas pēc tam. Augsts tāds. Pēc tam noslaucīsim. Tev apiņš bija 100 cenu? Nu, lūk, jau pastāv. Mīnī zona normāli izlaksēta. Tas bija labs. Ļoti labi bija. Malacis. Labi tu nomāli. Andri! Tu un viņš, jūs vai paik reāli brindis topējāt no skrūtā. Tā jādara, jā. Lai nemaišies. Davai. Tev ņēmu kruču un es domāju, ka... Paldies, paldies. Tev tu nopirki, jā? Es nopirku, jā. Reku? Paldies. Ziemassvētku giveaway. Tas ir tas bez nikotīna. Kaut jūs visi būtu smēķētāji, ja jūs varētu pāriet uz šo veselīgo, vairs nebūs nekā skaitīgo vielu, tur iekšā nav, šis viss ir dabīgi un veselīgi, no dabīgiem produktiem pīpējiet droši. Jā, halo, halo, jā, zvanī. Labdien, man jūsu telefonu numuru iedeva Roberts Bāriņš, un viņš teica, ka es varētu vērsties pie jums saistībā ar busiņu, kuram ir jāuzliek kondicionieris uz jumta. Jā. Un man konkrēti šim busiņa motoram ir jāzina kods. Labi, kodi jānoskaidro, jā. Vai nu Z1 vai AFNs? Vai nu Z1 vai AFNs? Jā, es sapratu viens Z. Un ko jums rakstīja? Labi. Man pirms tam Mareksī pārsūtījis, kad ir 66 kilovati un 1 Z kods. Jā, nu tad tas būs 1 Z. Jā, nu skatos meistars vispār, tu esi tāds super, jo, zin kā ir, var vispār nu, tādiem tā kā servisiem, un tā kā tu esi sēstīts ar auto, uzcēties visiem, kuriem ir kalendāras sievietēm, kailām. Nu, ne tā kā bāriņam, bet, nu jā, principā pārējās servisas, kur mēs esam bijuši visur redzēts. Tev arī ir, super. Jā, tas labi, jā. Kādas mīnkas? Kā domā bāriņa servisā tādas bildētos? Es domāju, ka nē. Tie šitā forša krāsa aplīvs. Vispār kaut kā šausmīgi dīvaini, kad es sēžu servisā un zinu, ka brauks filmēt. Skrien, lido, tur likās, ka nezinu, kad mašīna palidos malā. Nu, ja tev ir kaut ko, ko braukt runāt, ko tu skrien kameras priekšā sāki? Nezinu, dīvaini kaut kā. Es pie viņa neskrienu uz servisu un nebļaustos katru reizi, kad kaut kādas stulbības pasaka. Es izdomāju, ka jāsalēž divi karbonu kopā, jo pašam bija sen baigi interesanti. Un izdevās, nu, man liekas, ka vajag labi. Šo daktenzību piedod, ne? Jā, ļoti jaudīgi. Un tagad, es domāju, varētu arī kādu uz, nu, nu, mašīnai kādu kapatu arī uztaisīt šitādā stilā arī. Mm-hmm. Lambo austrum. Manam jā. Lambo? Jā, mierīgi. Vai? Es domāju, ka jā, droši. Divas strīpas vai trīs, cik gribēsim. Izdomāsim. Un to biezinu. To jau, lai grafiskais dizainers apskatās kā skolu, un tad jau tālāk štūkosim. Nu kā gāja? Ļoti labi. Picas. Un izstāsts par kandišku visiem. Par kandišku ir tā, es saku, es viņu dabūšu. Nu, ar vienu man vajag saprast, kad viņi iedos to pick-up man dienu. No. Sākumā bija tas stāsts par to, ka viņas teica pagaidītās cik tās, ka 2-3 nedēļas. Tā viņa saka, ka krāva neatnāc, var nopirkt pa divīti. Un ka viņš pa 800 eiro dārgāk, ķipa. Viņš saka, nākošajā piepildums tas būs pie septembrī. Kad būs kondiškam un papīkot? Pirmdien es tev pateikšu 100%. Rītā?
Jā, rītdien. Jā. Es varu visu e-pastu parādīt, lai tu man nepīst prātu. Nereāli paši. Tā kā emocijas uz visiem tūkstens. Nē, zini kā, baigi var just tas, ka pasākums no kaut kāds randomā. Džeki ir domājuši, Džeki ir plānojuši. Nu, baigi jūt, malači. Kvalitāte. Skaisti. Šitā izglāba pasākuma ar krēmu. Piefiksējušos meiteni. Krūtis palikušas vietā. Tātad mēs zinām, ka varam braukt bez krusturiem ar motociklu droši. Ņemiet par labu. Kā bija? Forši. Kādas grūtības bija? Nē, grūtības nebija vispār. Viss gāja tā kā ieplānots pēc scenārija. Smuki atvedām, smuki nogādājām. Nolikām pie vietas, paņēmām. Bez ekstresiem. Policija arī, paldies, netraucēja mūs. Viss bija labi. Tā kā vajadzētu vienmēr būt. Paldies par fošo sagaidīšanu. Oi. Lūdzu. Labi vakar pazīstēja. Jā, viši. Nu redzēja jākam, ne? Austera riepas! Austera riepas! Nē, vidziki bomba radoši. Jā. Tu pats jums domā vai kā? Nu, pēkšņi jā, vienkārši klik bijis. Davai malts virsū uz galas. Vienkārši ne no kā. Krūti. Tā mēs liekam virsū šeit, jā, viņus parādam. Kaut kā tā, lai man... Mošku, lai man neatpazīst tajā brīdī, kad birst jau, kad es stāvu. Jau bija pa vēlu. Tagad brauksim tikai pa asfaltas trases. Asfaltēto trases daļu. Nebrauksim šaurās vietiņās starp konusim, starp priepām. Ja sanāks izbraukt ārā no trāces placuļiem, roku palīdzēšu tikt ārā. Ja varat tikt paši sārā, tad paskatāmies, vai netuvojās kartiņas un lēnām izbraucam ārā. Jā, šajā svarīgajā momentā nenovēršam uzmanību. Bez sadursmēm būs sadursmes apzināts. Nu, jums vienkārši no trāces novēst neļaušu turpināt braukt. Es zaudēju, jā. Derībās. Kā tas darībās? Aizmirsēju, kas to dara. Es jau gribu aizvēstu kameru uz. Pala. No, kā pēdējāk, zinu, viņa ir žurka, kroča, viņa ģipa saka to, ka viss svinēs. Es neteicu tā! Teicu. Kā ir? Es tā neteicu. Praktiski visur ir pilna klāt. Tagad man aizliec vajag trakot. Kāpēc? Jo man nesot ķivers. Tā, tagad. Tagad var, strīķi. Stingri! No! No! Hit! Hit! Gāzi! Ja es vairāk nopelnu ar investīcijām, tad nu, kāda jēga man turēt servisu? Galvu laust. Vienīgais līdz decembrim, lai tik no riepām vaļā, man šim kaut kur jāliek ir. Viņš iekrājušās. Tur, vismaz 50% jāiztirgo. Es pagājuši vēl pat ziemas normāli savedu. Ko es tēt viņus izmetīšu. Bet bāriņam iedod uz driftu viņus? Bāriņam? Es domāju, bāriņš, nu, lai sapelnu naudiņu un nopērk pats sev viņus. Man pavēl tās riepas arniens nedēļas, viņus pirku no nolikto. Riepas samainīsim. A, kas notika ar riepām? Nu, viņas taču tik tur. A, kur tu viņas ņēmi? Kā, nu viņas riepas nodilst, nu visam jāmaina, driftā ļoti daudz riepas vajag. Nu, ja tu būtu pie Austra ņēmis, tā nebūtu gadījies. Nē. Tu vēl joprojām būtu vālējis. Protams. Bija 790 zirgi, tagad nogriezām uz 705, laikam bija rādījumos, 880 ņūtoni uz doto brīdi. Tas ir pie viena bāra. Rādījumi ļoti labi, līkne ļoti strauji uziet un turās. Vadās viss idejā, kārtīgi sabūvēt autiņš driftam. Nu, pamēģinu iedošā. Nē, zītrāds. Viens maza pateicība jums par šodienas pavadīšanu. Paldies. Man viņš tik labi nenoderēs kā tam, kas stopēja satiksmi, jo viņš par rokai tur var iebāst kaut kur, un ja kāds neklausa, ar lielo grūti, ar mazo var arī mašīnā, es tāpēc, bet es biju St. Louisā beisbola slavas zālē, un šādu suvenīru tur dabūju. Super. Tāpēc es gribētu uzdāvināt klubām, bet nu, principā viņam, jo viņš šodien viss labākais bija, kas stopēja satiksmi tā galā. Tas suvenīrs no mums. No apsveicam. Paldies. Paldies tev par visu, brien. Jā, jums arī paldies, Džeki. Forši dienu, forši vakaru. Lai jums labi viss ar smukām meitenēm vakarā. Daudz neko nedariet, bet višķi kaut ko dariet.
Bet slēpiet, slēpiet to, ko jūs dariet. To, ko jūs dariet vakarā, tā meitenēm slēpiet savādāk. Sievas mājās, ajajaj, atkal skandāli, atkal šķiršanās, emocijas un tā tālāk, bet tas viss ir baigi veselīgi, tas viss ir baigi veselīgi, tad rodās atkal emocijas, greizsirdzības scenas, atkal mīlestība, piedot, nepiedot, vispār tas viss ir, viss, kas notiek dzīvē, ir baigi forši. Tā kā forši vakar jums ar tām meitenēm. Lāc servis, mēs braucam pie tevis? Braucam, braucam, viss būs kārtīgi. Ko laižam? Vēl. Atkal? Jā. Nu bija labs? Rokas nedaudz noguras. Ā, jā? Ja? Es lēnietēm brauc. Ā, bet tu pirmais tā vai tā? Nu, pēdējais no gala. Pirmais no gala. Mēs tagad Bāriņš izbrauks ar savu driftenieku un visi mēs laižam tālāk. Aizvedam mašīnu pie Mareka, Lat servisa, tur viņi arī liks kan dišku. Un viss šodien svētdienas diena tāda gara izdevusies mums ir. Jā, es tevi ļoti labi saprotu, kā darbdevēji, kā ir ar darbinieku meklēšanu. Tev tāda rotācija ir normāli bijusi vai? Priekšā. Tik viss priekšā. Ir Lambo bumper prototips. Nu, principā, ja man vajadzēs, tad es braukšu šeit sūtīt. Jo, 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 kvalitāte ir vienkārši kapitāla, nopietni. Domāju, ka divu gadu laikā vai cits stabili būšu. Tas ir vairāk kā skaidrs. Es domāju, šis tādi ieraudzījis vienkārši būs ārprāts. Atkārt trīniņu. Trīs štuks, jā? Bet ir to vērts? Es domāju, ka otrai Latvijā tādu neieraudzītu. No tas ir vienīgais, jā. Tas nav vienīgais. Es redzu ļoti kvalitīvi padarīt darbu. Nē, nu šitādu stilu vienīgais. Nu, tas ir pagaidām. Jā. Tu spandām arī jau sāc skatīt? Nē. Man ir tikai, man ir priekšā tikai viens. Viņš jau nav problēma. Būs pirmā E-klase. Es jau izdalēju skura un pēc tam jau būs viss kārtībā. Es tad vienkārši māju ņemos, skrāmēju mājā iekšā, jāpēc māja. Turbūt no Ežiņa jau nopiek. Ko tad? E-klase. Ne jau tik vecu es gribu. Vēl savu paldies. Palīdzēju projektā. Priekš iepazīties, arī jā. Apusē. Tagad zināšu, kur priekš Lambo uzsūtīt detaļas. Droši, jā. Nu ko, dodamies? Paldies tev, jā. Daļ turēs. Jā. Daļ, paldies. Nu, šodien es esmu zolīts, jo es iepriekšējā sērijā jau izpildījos. Tāpēc šoreiz es rehabilitējos. Bet rokraksts tāpat bija jūtams. Ar krējumu, jā? Jā. Nu, nevar to nekādīgi. Bet meitenes bija ļoti pretīmnākoši šoreiz. Jā, šīs meitenes ļoti labas. Īstenībā atradās tās detaļas. Nu, tu vedīsi atpakaļ, nu? Jā, varēs samainīt. Samaksās vienkārši par tūkstām gustībām. Redzu, tu kā aizbrauc, tā atbrauc kriminālu policiju, tās pie veikalu vaktē man. Nopiet? Nu, jā, nu. Nu, kā tu domāji, ka pasakas tās? Ilgi īra kā, tie jau ir nopietni spēle, saprot. Ok, interesanti. Nē, nu, saprot, tu domā, tu filmē, tu smējies, un saka, filmu saistē jau ir dzīvi, saprot. Te ir reketes, te ir 90. Gadi, saprot. Jā. Tādi policija, tādi nav reketes, saprot. Jā. Saprot, te ir spēle, nu, tāda. Nārdas, ja tu zini, kas ir pistoli īstājis, es turēju rokā, saprot. Te ir dana, sols pa labi, sols pa kreizu, reiz pa purnu šauļu, nu, neprasa, kā tev sauc, kas tu esi.